Jauns dārzs ir jauna koncepta veikaliņš mums. Vienā pusē ir augļu dārzeņi, dažādi Latvijas produkti, otrā pusē sākumā bija beķerei. Tagad jau esam pārgājuši tīri uz eklēriem un tad nosaucām to par eklērnīcu. Un tā mēs sadzīvojām divas pasaules vienā vietā. Sākums noteikti bija sapnis par biznesu, tad nāca vēlme gatavot ēst, tad nāca skola, dažādas pieredzes un tad jau arī tik līdz biznesam. Sākumā gan bijām beķerei, tīri bulciņas kūkas cepām. Sapratām, kad jāpamaina kaut kas, jāatšķirās, jo ilgi jau nedarīs to pašu, ko citi dara. Palēnām sākām ar eklēriem. Sākumā bija 3 veidi, tad bija 10 veidi un tad nonācām līdz 27-30 veidiem. No konkurentiem mums atšķir tas, ka mēs izmantojam tikai biomiltus, izmantojam lauku olas, dažādas ogas, augļus pildījumiem, kā arī bioloģisko šokolādi, tāpēc arī mūs izvēlās.